Nu tā, sveika, Vineta! Ciemos pie maniem, ja? Sveika, Sarma. Jā, Prieks. Vineti, tā kā esam vienā komandā, strādājam internetā, ja? Nu, man tā pieredze nav īpaši ilga internetā. Es apmēram 1,5 gadu taustos, meklēju, skatos, kā labāk, kā strādāt. Apmēram zinu virzienu, ko es gribu, un meklēju ceļus, kā to sasniegt. Mota, gribētu šodien ar tevi parunāt. Kāds ir tas tavs ceļš bijis? Kāpēc tu nonāci līdz darbam internetā? Nu, man tas ceļš bija pavisam nejaušs. Ja man kāds to būtu teicis tagad, ko es daru šobrīd un ko es zinu šobrīd, kādu gadu atpakaļ, man vai maniem bērniem, maniem paziņām, nu, neviens tam nebūtu noticējis. Nu, absolūti neviens, jo tā bija tie, nu, tīra nejaušība. Man vienā brīdī piedāvāja, vai tu negribi iesaistīties vienā kustībā. Es teicu, kāpēc ne? Nu, jāmēģina. Un tad sākās kriptovalūtas, un tad sākās internets. Un tagad es daru to, ko prātam neaptveram. Un ja tanī mirklī man vajadzēja kādam paprasīt, da vienalga, ko ieslēdziet man to podziņu, es nekā nemāku, es nekā nemāku. Tad tagad nāk pie maniem prasīt. Jā, tas Man ar šķiet, jā, tas jā, jā. progress Tas nutrībā ir ir, nu, ļoti, ļoti interesants ceļš, jā. Un saki, nu, piemēram, dzīvē, nu, ir jau tomēr, mēs jau vairs neesam nekādas jaunās, jā, bēbis, jā, kā sacīt, jāsaka. Kas ir tas pamats, ar ko tu kādreiz nodarbojies? Būtībā es tagad vēstulē vēl esmu floriste, kādreiz audzēju Wow, pati puķus, super, bet mēs līdzīgs. nu, veselība ir tāda, kāda viņa ir. Acīm redzot, ir izdarīts tik, cik var, un šī nu ir tā iespēja, ko var darīt gan, nu, ja nav 100, tad var. Tāpatās kā ļoti piemērots darbs internetam, es domāju, kad ir māmiņām ar bērniem. Vai vienkārši tiem, kam ir daudz bērnu, un tad paliek pa laiks tāds pa starpu, ka tu kaut ko vari darīt, vai tagad laukos, kad nav darba vietas. Nu, tā ir burvīga iespēja, tikai nu, tas ir darbs. Tur nav tā, ka es tagad nospiedīšu divas pogas un brīnumi notiks. Nu, tur ir jāsaprot, kad ir, nu, kā tu ej uz darbu, tā kā tu nevari aiziet uz darbu un apsēsties, un tev neviens neko tur tā kā nedos, tāpatās arī šeit ir jāstrādā. Nu Un jā, nu tas man arī bija jaunums, starp tas citu. Man dibens ir arī jāizceļ likās, no gultas un nu, jāiznes līdz datoram, vai ne? jā, Vai vismaz tieši līdz tā. telefonam. Nu Ne tikai jā, gāja. ja runājam par šo, ja ko es esmu ievērojusi, es īstenībā ar mārketingu esmu saskārusies jau agrāk, bet vairāk uz zemes. Man, protams, bija pamatdarbs, es biju ļoti ilgi pat tirdzniecības menedžeri, bet man vienmēr gribējās kaut ko jaunu. Un man bija tas redzējums tāds, ka es gribu darbu, kur es esmu brīva. Nu, neierobežota telpā, neierobežota laikā, ja, bet apmēram darīt apmēram to pašu, kas man patīk, tātad to menedžera darbu. Ja, to spēli saucamo, to mazliet to teātri, mazliet to visu. Nu, saproti, tādu, kaut ko tādu, cipe netveramu, bet nu, tādu vīziju, kad ot, es aizbraucu kaut kur, man ir līdz dators, es viņu atveru un es varu gan strādāt, gan izklaidēties, gan atpūsties un visu to tādu vienā tādā kopumā dabūt. Ja? Un tad man bija ļoti liels pārsteigums, tiešām, kad es sāku braukāt pa semināriem, kad es semināros saskāros ar cilvēkiem invalīdu kresliņos. Tādos, nu, reālus invalīdus, kam ir kustību traucējumi, bet viņam gan ar rokām, gan ar prātu viss ir labākā jebkuram citam. Un tieši tad arī, bet tad vēl mēs pat uz zemes strādājam, un tagad internetu laikmetā arī viņi saka, bet man tas ir tieši tas, ko es varu darīt. Ja? Un viņš saka, es varu visur aizlidot ar savu ratiņkrēslu, es varu visur pārvietoties, man ir mašīna pieskaņota, man lidostā visi palīdz, es varu atbraukt uz semināru, bet tad, kad es esmu tajā savā amplua, es esmu karalis. Ja? Un tad tikai man aizrāpoja, jā, pareizi, tad kāpēc es visu laiku dzirdu, nevaru, nevaru, nesaprotu, ne, man nav laika, man nav tā, man nav šitā, bet tur cilvēks invalīda krēslā, viņš atrod laiku visam.
Un tad es sapratu, jā, ka mēs jau īstenībā esam tie, varbūt tie zīmeši, jā, kas vienotreiz, tā kā tu saki, vot nāk tā ideja, un agrāk tev viņu nevajadzēja, bet tev viņa atnāca tieši tajā brīdī, kad tev varbūt vajadzēja. Vai ne? Jā, tieši tā. Un viss notiek tik pakārtoti. Un tad, kad tevi tā kā dzīve tā kā pamet malā, un kad tu gribētu gan darīt, bet tu vairs nevari darīt to, ko tu dari, tad tas ir brīnumains mirklis. Es smaidu no rīta līdz vakaram. Man ir interesanti, es dzīvoju, jo es to savu iepriekšējo dzīvi nu vairs nevarēju. Nu, tagad, un tik daudz paziņas, ak, Dievs, ārprātā, un tā kosmiskā sajūta, tu esi Anglijā, es esmu Latvijā. Un tā kā mēs runājam, un mēs esam no visas pasaules, un būtībā tas ir tik, nu, tas ir netverami, tas ir Jā, jāpiedzīvo. tā Un ir ja īstenībā baigi foršā cilvēks. sajūta, ka tu tā vari komunicēt viens Vācijā, viens Anglijā, viens Latvijā, viens varbūt Āfrikā, ja? Un to sanāca Jā, kopā, un jā. visi kaut ko mēs varam komunicēt un arī darīt kopējas lietas, jā. Saki man tādu lietu, kā tu pati sajūti, par cik tu esi iesākusi tomēr darboties interneta laikmetā? Es redzu, man ir šī pieredze vairāk tā kā no reālā multilevel marketinga, kad es sāku ar prezentācijām, ar produktu rādīšanu, stāstīšanu, un braukāšanu riņķī uz kafejnīcām, uz tikšanām, bet to es sāku uz interneta laikmetā, ja? Nu, kā tev, pieņemsim, ir tā sajūta, kas ir tas, kas īstenībā, ko tev gribētos tā, lai tev tas darbs ietu raiti, nu, uz priekšu, lai tu dabūtu rezultātu? Nu jā, nu tas ir tas, kur dabūt cilvēks, un tas ir jāmācās, un vajag tos instrumentus, un vajag tos instrumentus, un diemžēl jau ir tā, ka ļoti daudz ir tādi viltus piedāvājumi, nopērts un tev viss būs, nebūs tā, ka tu nopirksi, un tev nekas nebūs jādara, tā kā parastā darbā nekas nav tā, arī tajās vietās, kur tev sola, ka tev būs kaut kāds, ieliec tur kaut ko, un tad būs tā kā brīnums zemē, čiki briki izaug naudas, ko to nu es esmu sapratusi, ka tā nenotiek. Tas ir tāds pats darbs, bet tā ir iespēja strādāt. Tā ir iespēja, ja tu mācies, ir, kur var dabūt tos instrumentus, ja tu meklē, tad tu atrod. Tad tu atrodi, jā. Atnāk savā laikā. Saproti, es par lielu pārsteigumu, kaut gan, nu, ir tā pieredze diezgan liela, ja. Es atvainos. Es vienmēr sev uzdevu jautājumu, kas man īsti pietrūkst tā, lai es varētu, nu, tā tiešām tā produktīvi dienu nostrādāt. Jo tad, kad tu aizie uz darbu, pieņemsim, tev ir kaut kādi soļi, tu dari tā, tad es pakoju to, man ir jānoskenē, man ir jāieliek konvertā, man ir jāuzlīmē virsū, tā tad uz kurien tas viss iet projām, jāaizlīmē, jāieliek pareizajam tātad piegādātājam, viss tā kā iet pa ķēdīti. Un es vienmēr sev uzdevu tādu jautājumu, kāpēc man mājās tā neizdodas, vai es tiešām esmu tik slinka? Nu jā, būtībā cilvēks ir slinks, viņš vairāk imitē darbību nekā dara. Vai ne? Nu, mēs tādi esam. Un es nesen atpakaļ, es satikos tiešām Londonā ar vienu tādu cilvēku ar ļoti milzīgu pieredzi. Viņš ir īstenībā miljonārs, ja? Un bija ļoti interesanti pasēdēt ar viņu pie viena galda un paklausīties, kā viņš dara lietas. Un saprat, ko es beigās sadzirdēju tajā sarunā, kas man tā kā nāca tā kā tāda apgaismība. Viņš teica tā, es visu dzīvē rakstu, man ir dienas grāmata, viņš arī izņēma un parādīja, viņa pierakstīta tā, ka nav vispār vietas, nav brīvas vietas. Un, protams, ir iezīmēts, ko viņš ir izdarījis, ja? Un viņš teica tā, man nav laika notērēt, pieņemsim, pusdienu vai veselu vakaru pabā. Aiziet ar draugiem tikai uz plezīri. Viņš saka, jā, es aizeju, bet man dienas grāmatā ir ierakstīts, ka es pabā pavadu 2 stundas. Kā tās 2 stundas stuknula, man ir nākošā darbība. Viņš saka, es aizeju, es izdzeru vienu kokteili, un es esmu saticies ar draugiem, es esmu patusējies, bet es jau ar domām jau esmu nākošajā solī.
Un tic vai netic, tad, kad es sāku piekopt šo metodi, tiešām, ka es sāku, to jau es zināju, es to biju dzirdējis neskaitāmas reizes, ja? Bet nekad līdz galam es to nebiju pamēģinājis ar savu roku. Sazvanamies, tātad tiekamies tikos, tikos. Rītā man jātiekās tur ar to, ar to, ar to. No rīta pieceļos, jāieliek posts Facebookā, tur, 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 tur. Vakarā tikšanās ar to, ar to, ar to, ar to. Tad ir rīta kafija, tad ir prezentācija, tad ir skola, tad ir tas, ja. Atkal darbs ar komandu, ja. Un tad, kad tu to visu uzliec uz papīra un tu vēl beigās izsvītro, ko tu patiesībā esi izdarījis un dabūjis pretī rezultātu, tad tu sāc saprast, ka tu sāc justies ļoti aizņemts. Nu, tev pat Jā. nav brīvā laika, ja? Bet tu jau arī ieplāno tajā dienas grāmatā sev to brīvo laiku. Un tu pasaki, manis tajās stundās nav. Un tas ir tas unikums, ko es sapratu, kad beidzot es saprotu, ka jā, internetā es varu sev, es saplānoju sev laiku. Man nav jāpakļaujās ne modinātājiem, ne menedžerim, ne bosam, ja. Es saplānoju, sazvanos, sakomunicējam, un pamazām tie cilvēki arī sāk saprast, ka ir tā kā bišķi jārespektē. Ja tu sataisi to tikšanos, tad tev ir jābūt. Nu, es arī vienmēr tā cenšos. Ja man ir ierakstīts, tad es zinu, ka točno man tur ir jābūt. Ja? Tā kā daudzas lietas tagad, es tā kā smejos, vienmēr meitenēm savām smejos, no iedomājies, ja man kāds būtu teicis, ka es 60 gados apgūšu jaunu profesiju, diez vai es būtu noticējusi, vai ne? Bet īstenībā var iemācīties daudzas lietas arī 60 gados, vienalga. Tā kā vērtīgas lietas. Nu, jā, es tādu interesantu video redzēju, kur kundzīte ap gadiem, nu, tur izskatījās tā, ka ap 90 filmē ar kameru. Tā kā, ja ir gribēšana, tad var, bet tam ir jāpieiet nopietni, jo nevar tā, es tur tagad, kad man gribēsies, Jā. neviens darbs nav, kad gribēsies, kas notiktu, ja darbā uz zemi aizietu tad, kad gribās, Nu, tak tev nu ko izmest tad kā kaķi no iesim? vienotos. Un arī, ja tev ir savs bizness, tu taču neiedomāsies, kad es varu, nu, varbūt, nu, šodien palaidīsim to cehu, arī tā, man Arī negribās te nelaidīsim, nu ceļot, jā. nu, nevajag, nu, atvesta produkcija ir, bet, nu, bet, ai, nu, es taču esmu saimnieks, nu, kāpēc gan ne, nu, es taču varu atļauties, nu, kurš tā var atļauties, Nu nu, jā. tieši tāpatās arī šeit ir jāveic katru dienu, tas darbs ir jāatceras, vienīgi tas, ka tu vari sev. Vai tu vari vakarā, vai tu vari pa nakti Naktsmaiņa. Nē, es vispār vienmēr esmu arī šeit Anglijā. Es vienmēr meklēju naktsmaiņas. Nu, Latvijā man bija jāstrādā pa dienu, jo veikalu nestrādāja pa naktīm. Maz veikalu bija diennaktnieki, ja. Bet tad man bija atkal citi darbi, kurus es beidzu 11. 12. vakarā tieši uz prezentācijām, ja. Tā kā es vienmēr esmu, jā, bijis tāda tajā ziņā, kad es vienmēr esmu izmantojis to savu laiku diezgan tā, nu, liederīgi, lai teiktu tā. Nu, kā tev pašai, piemēram, kā tev pašai ir tā sajūta, nu, tajā, ko tu tagad dari? Vai tu sajūti to ceļu, ka tu ej uz to rezultātu? Būtībā es teikšu tā, sākot komunicēt šādā veidā, redzot, ka to dara tik daudzi cilvēki un tik dažādi cilvēki, ja, ļoti aug pašapziņa. Tad, kad tu pārvari sevi, tu saproti sevi un tu saproti, ops, bet es tak to varu. Nu, pat cik mums ir brīnišķīgi komanda, tur vispār nav ko, jo, bet, tie cilvēki, kas tādā veidā strādā, viņi saprot viens otru. Ja kāds no malas saka, ai, tur nekā nav, ja? Tad, kad tu tiec tajā vidē, tad tu tomēr saproti, kad ir, un tā pašvērtība aug, un līdz ar to, nu, protams, tad līdz ar to, ja tu sevi tā kā pacel, tad arī viss pārējais, skatoties apkārt uz tevi, arī tā kā bišķi, tā kā man jāmācās, ir tikai jāmācās, jāmācās un jāmācās un jāmācās. Un Jā. Nu, redziet, tad atcerieties, mēs arī ielikām nesen tādu video. Man ļoti tas video patīk. Tur tāda meitene sarkanā kleitā. Viņa krieviski saka, ka viņa saka, ļoti daudzus līdz rezultātam noved tieši tas, ka tu dari
primitīvas lietas, kā viņi saka, tu pa dielai. Vienkārši. Neiznāca šodien, dari rītā. Neiznāk rītā, dari parīt. Un tā joprojām, tikmēr, kamēr sanāk, kamēr tu uzķer to knikšķi, ja, kas varbūt tev pietrūka. Šodien mēs runājām ar Maksimu, ja, un viņš tiešām unikālas idejas pamet tādas, ko, nu, kas vienkārši ir jāņem tā kā sūklim, tev viņš ir jāpierakst. Es pat vienmēr, ka es eju ar viņu Zoomā, es vienmēr turu klāt, lai es varu paspēju kaut ko pierakstīt no tā, ko viņš saka. Jo viņš tās idejas izsaka no sevis tik reālas, tik dzīvas, un viņš viņas diez vai otrreiz var atkārtot. Viņš pat pats kādreiz saka, ko es varu šito vajag pierakstīt, es tik labi pateicu, ja? Tā kā, jā. Un ko es esmu sapratus, kad īstenībā, kas, ko es varu padalīties, varbūt, ka pēc es tik izmisīgi meklēju šo te ceļu, kā strādāt automatizēti. Nu, savā laikā, kad es strādāju uz zemes, es neteikšu, ka man bija maza komanda, man bija 500 cilvēku komanda, es biju jutos baigā krutā beibe, jā, īstenībā tur laukos, gulbens pusē uztaisīt tādu komandu, tas jau nebija nemaz, īstenībā tur bija ko cīnīties, vai ne? Un es tā kā sāku darboties, vēro to interneta vidi, es vienmēr sev uzdevu jautājumu, un kā tev šķiet, un kā var cilvēks dabūt komandā? 50 tūkstoši cilvēki, vēl vairāk cilvēkus. Kā viņi to dara? Man vienmēr bija tas jautājums, nu kā var dabūt tādu rezultātu? Viņš saka, oj, es tur sāku pirms 3 mēnešiem šito projektu, a es redzu, ka viņam jau komandāja 1000 pār cilvēku, ja? Un man tāds bāds, nu, kāpēc man nav? Man ir tik, cik man ir to paziņu, ja? Es viņus varu apzvanīt uz vienu projektu, uz otru vai uz trešo, bet man viņi ir tik, cik ir. Labi, lēnām nāk kaut kas klāt, bet tas ir pa lēnu, lai dabūtu reālu pretī šo te arī finansiālo rezultātu, saproti. Un es sāku ļoti intensīvi meklēt, kā tie cilvēki strādā. Nu, man vienmēr skolēs es biju ļoti slinka mācīties mājasdarbus, es nepildīju. Es otrā rītā aizgāju labāk bišķīt ātrāk uz skolu un visu nospiedu, nokopēju. Ja? pa taisno. Un es sāku tiešām vērot ļoti intensīvi, kā viņi strādā, kā viņi to dara. Ja? Jo es domāju, nu ja viņš var, nu vai tad es arī, nu labi, blonda, bet nu ne tik ļoti blonda, vai ne? Un tad, kad es nonācu pie šiem te saprašanas, kā viņi strādā internetā, ka viņiem ir sistēma, pirmkārt sistēma, otrkārt instrumenti, un treškārt, tātad apmācība, kā viņus uzstādīt. Jo, saproti, internetā jau tagad var atrast visu, var atrast instruments, var atrast cilvēks, kas tev taisa tekstus, var atrast cilvēks, kas tev taisa websaitus, var atrast cilvēks, kas tev uztaisa visu video. Bet kur ir tā nianse? Viņš pirmkārt nav ar tavu enerģiju, pirmkārt, jo enerģija visur strādā, ja? Jā, viņš ir varbūt uztaisīts, bet tu pa viņas ļoti dārgi samaksājis, un ja tu ar savām rokām to neesi izdarījis, tu līdz galam nenovērtē to darbu, saproti. Jā, tu viņas nopirds, ai, nestrādā, nolieku malā, ja, nestrādā. Tā, bet kādreiz aizbrauc uz dārgiem semināriem, pieraksta to kladi, atbrauc mājā, noliek plauktā. Es biju seminārā, gudri visu konspektēju, saproti. A, kāpēc man neiznāk tā kā tiem, kas bija uz skatuves? Jautājums, kāpēc? Vai tad es sliktāka? Jā, mēs tur visi kliedzam, sitam plaukstas, o, jā, brauksim mājā, nu, tik darīsim, ja? Atbrauc mājā, noliek kladi, gaidam nākošo semināru. Bet īstenībā tā būtu jāver vaļā tā klada un pa punktiem jāiet cauri, kā viņš tur darīja un jāmēģina izdarīt, nu, nošpikot, kā viņš to izdara. Un tad, kad es atradu sistēmas, kā tas strādā, pamēģināju, ne, tā tomēr nav tā, ko es meklēju, pamēģināju otru, tā arī, nu nav tieši tas, ko es meklēju, pārāk daudz ir jāmaksā, nu, dotā momentā ir atrasta vēl viena sistēma, un vēl jau vairāk es esmu pārliecinājusies, ka ir jābūt šim kompleksam, ir jābūt tātad labam produktam, labai kompānijai, ar labu mārketingu, kas dod rezultātu finansiāli, plus ir jābūt apmācībai klāt visā tajā iekšā, lai tev nav jāskrien atkal pa internetu, pa kursiem, jāmaksā baigā nauda. Un tas īstenībā man šķiet ir tas stimuls, ja, kas dotā momentā man liek
nu, attīstīt to mūsu komandu vairāk, ja? Iemācīt tai mūsu komandai, izsisties pašai cauri, beidzot saprast, ka, nu, ar kuru karot ir jāēd. Zin, kā kādreiz, kad tu ieej augstākajā sabiedrībā, tur ir 10 dakšiņas, un tu stulbi sēdi un nevar saprast, kas ar kuru dakšu ir jāēd. Ja? Nu, tāpat mums ir apmēram internet biznesā, kad jā, mums tur iedod veselu čupu materiālus, mēs jau nezinām, ko ar viņiem iesākt. Ielādējusies esmu tajā datorā, a kā viņu palaist, es nemāku. Cauri, viss beidzās. Ja? Tā kā jā, ir jāmācās. Nu, lūk, nu, ko tu novēlētu tiem cilvēkiem, kas dotā momentā varbūt vēro? Vai Tā sāk? nevērot, vienkārši darīt. Nāciet pie mums. Un strādājam, jā. Nāciet pie mums un strādājiet, jo nu, tas ir reāli un tas ir iespējams. Un ja es varu, kā es visiem saku, ja es varu, tad tu vari noteikti, jo nesanāks ar pirmo reizi, nesanāks. Un galvenais, ka mums ir, nu, mums ir tiešām patiesi liels atbalsts. Ja citur, Nē, nu ir, jā. Ir. nu, tas ir neatsverami, jo pārsvarā, jā, tev ir kursi, par kuriem tu samaksā. Un īstenībā tam, kas pasniedz tos kursus, nu, tam ir dziļi vienalga. Nu, Nu tu jā, viņam tas ir biznes, saprot, jā. samaksāji savu naudu un viss. Tas ir tā kā nopērci jebkuru preci, ko tu ar viņu dari, to ar viņu dari. Šeit ar tevīm, nu, iedziļinās tavās problēmās, Nē, nu mūsu saprati, mēs jau nevaram dabūt, spējās, ja es tavu nedabūšu tev iespējām. rezultātu, nebūs rezultāta man, Jā. ja? Tas ir Un tas ir tas, pakārtota kas kopā ķēdība, ja? Tas viss ir tā kā, sakrās. mēs esam jau tā kā ķēdes posmi, ja? Kur jau viens pie otra turamies. Ja es tev pavilkšu uz augšu, tu pavilksi savu cilvēku uz augšu, un mums tā ķēdīties smuki uz priekšu. Tā kā, jā, viennozīmīgi. Nu, es arī droši vien varu tev pilnīgi pievienoties, kad tie, kas vēro, nu nevērojiet pārāk ilgi. Gadi skrien. Es ticu, kad var arī 90 gados to darīt. Jā, tiešām to var darīt. Ja ar mēli viss ir kārtībā, ja tur nav nekādi bloki, ja, tad to var darīt arī, nu, kamēr mēs vispār kustamies, mēs to varam darīt. Bet, nu, jo ātrāk sāksi, jo ātrāk būs rezultāts, tas gan taisnība. Tā kā iesaku visiem pamēģināt savus spēkus un galvenais nebaidīties sākt darīt kaut ko jaunu, kaut ko nezinām. Jo mūs jau visvairāk biedē tas, kas ir ārpusē, aiz loga. Ja mēs nezinām, kas tur ir, mēs tur tā ni, negribu. Ja? Tā kā, jā. Labi, Vinetiņ, bija ļoti liels prieks ar tevim satikties. Mēs turpināsim tikšanās ar dažādiem cilvēkiem, kas strādā internetā, un veidosim materiālus, lai mēs varam arī padalīties gan ar saviem draugiem, kāda cilvēki izstrādā internetā. Jā, un galvenais tev, tā kā jebkurā sfērā ir aizrautība, ka tu to gribi. Nu, tu gribi tā, ka tu to nevari nedarīt. Tad, nu, tad viss ir ātrāk vai lēnāk, nu kam man lēnāk, citam ātrāk, Jā, bet ir jā, jau jā, gadījumā. jā. Jā, nu labi, nu tev veiksmīgu dienu. Un Jā, tāpat. tad uz sakariem, kā sacīt, Jā. jāsaka. Un pagaidām tā. Tā, kas mums te tagad ir? Kur mēs viņam tiekam ārā?